Vienlaiks ar jaunumiem par to, ka Spānijā iesprūdušie jaunieši veiksmīgi atgriezušies mājās, medijos parādījās kāda ekonomikas ministrijas ierēģiņa aplēses, ka repatriācija varētu izmaksāt ap 100 000 eiro. Šie jaunumi sacēla īstu neizpratnes vētru sociālajos tīklos. Saka, kādēļ šāda izšķērdība ar nodokļu maksātāju naudu? Patērētāju tiesību aizsardzības centrs, kas organizēja repatriāciju, uzsver, izskanējušais apgalvojums par 100 000 gan nav gluži patiesu. Es varu nomierināt, ka mēs pašlaik tiešām aplēšam tikai šīs izmaksas. Mēs nevaram runāt par gala ciparu, bet tās būs mazākas, kā iepriekš minētie šie izskanējušie. Varbūt tās tāds ļoti, ļoti tādi maksimālās aplēses. Galīgo summu sareiķināt patērētāju tiesību aizsardzības centrs soli tuvāko nedēļu laikā. Pēc tam to iesniegs ekonomikas ministrijai, kas savukārt par šo tāmi informēs valdību. Tiesa, pat ja tie nebūs minētie 100 000 eiro, runa vienalga ir par vairākiem 10 000 eiro. Kas būtiski, šajā situācijā summa netiks ņemta no mūsu proti iedzīvotāju maksātajiem nodokļiem, bet gan no īpaša fonda, kas tiek uzkrāts no turisma operatoru igadējām licences maksām un tiek veidots tieši šādiem ārkārtas gadījumiem. Tas viss savā ziņā veido tādu uzkrājumu, ja tā ir valsts nodeva, kas tiek samaksāta valsts budžetā. Un šo 5 gadu laikā, no 2018. Gada, kopš ir šāds regulējums, tad arī šīs te iemaksas, faktiski, un repatriācijas gadījumi nav bijuši, tad faktiski šīs te iemaksas savā veidā ir uzkrājušās un ir vairāk 80 000 pašlaik. Paši turisma nozares komersanti, no kuru maksājumiem repatriācija veikta, uzskata, šajā gadījumā valsts ar viņu iemaksām rīkojusies adekvāti un operatīvi. Ja mēs rēķinām, kad ir apmēram 100 000 un ir kaut kādi 120 cilvēki, tas ir kādi 800-900 eiro cilvēkam izmaksas. Adekvāti diezgan tas ir šādā situācijā, kad tas notiek ātri, visaugstākajā laikā, kad ir visu karstākā sezona, kad visaizņemtākies gan autobusi, gan viesnīcas, gan cilvēku resursi, kas to dara. Laika posmā no brīža, kad uzņēmuma Fisom vadītājs pazuda un līdz brīdim, kad valsts uzsāka repatriāciju, jauniešu ēdināšanu un naktsmītni apmaksāja apdrošināšanas akciju sabiedrība Balta, kaut arī šādi riski neietilpa apdrošināšanas segumā. Kopumā par to samaksājot 2500 eiro. Ceļojuma apdrošināšanas segumu šajā gadījumā nestrādāja, un mēs sapratām, ka šis gadījums ir neparasts savā būtībā, un tāpēc mēs uzskatījām par nepieciešamu iesaistīties un palīdzēt šai grupai, kas atrodas Spānijā. Šie 2500 principā ir uz mums, uz apdrošināšanas kompāniju Balta, un mēs šos līdzekļus uzņemamies uz sevi, un no viena mēs negrasāmies viņus piedzīt. Vienlaikus gan patērētāju tiesību aizstāvi, gan apdrošinātāji un turoperatori iesaka ceļotājiem izvērtēt izvēlētā turoperatora reputāciju, rūpīgi izlasīt līgumu un ceļojumā ņemt līdzi papildus līdzekļus neplānotām krīzes situācijām. Ģerts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.